Sūfisms ir islāma ticības virziens, kas pauž uzskatu, ka patiesību par dievišķo mīlestību un zināšanas iespējams iegūt, veidojot tiešu personisku pieredzi ar Allāhu. Par pirmajiem sūfijiem tiek uzskatīti 8. Gadsimta beigās un 9. Gadsimta sākumā Irākā un Sīrijā dzīvojošie askēti – derviši. Divi no viņu pēcdešiem kopā ar arābu klasiskās mūzikas ansambli Al-Kindi sestdien bija redzami, izpildot reliģisku rituālu uz lielā dzintara skatuves. Tas nav koncerts, jo uz skatuves bija varenas dižas tradīcijas, kuras saucas sufisms. Un sufisms tā ir misticisma tendence islāma. Pats rituāls, rituāla būtība, tas ir mēģinājumi izveidot un pārdzīvot nepastarpināt kontaktu ar Allahu. Tā nav vienkārši dēja, tas ir daudz vairāk nekā dēja. Tas ir brīdis, kad garīgi mēs atrodamies starp zemi un debesīm. To ir grūti izskaidrot cilvēkiem no citas reliģijas. Tas ir dievkalpojums, kuru laikā mēs saņemam Allāha svētību un nododam to apkārtējiem cilvēkiem un zemē. Paši mūziķi uzskata, ka koncerts Latvijā varētu būt viens no labākajiem mākslinieciskā izpildījuma ziņā šogad, jo tas notika islāma reliģijā 9. Jeb svētā gavēņa mēneša Ramadāna laikā. Šī mūzika un šie dziedājumi jo īpaši mums rada garīgo pacēlumu šajās dienās, jo tā ir sagadījies, ka pie jums mēs koncertējam tieši Ramadāna laikā. Tas sniedz tādu kā papildus pievienoto vērtību mūzikai, kuru mēs izpildām. Ansambļa sastāvā ir gan mūziķi, kuri tikai nesen raduši Eiropā patvērumu no kara Sīrijā, gan arī, piemēram, arābu tamburīna jeb rig spēlētājs, kurš ir viens no Al-Kindī pirmajiem trim mūziķiem jau 40 gadus. Es mīlu šo mūziku. Tā ir tradicionālā mūzika ar ļoti īpašiem, specifiskiem, ļoti pagātīgiem ritmu cikliem. Esmu ļoti gandarīts, ka esmu varējis izkopt savas prasmes, savu instrumentu, arābu tamburīnu spēlē šo daudzo gadu garumā. Al-Kindī tiek uzskatīts par žanra pamatlicējiem, radot gan uzstāšanās, gan muzicēšanas kultūru. Al-Kindī uzstājušies uz izcilākajām skatuvēm Eiropā, Jaunzēlandē, Brazīlijā, Singapūrā, ASV, tai skaitā Ņujorkas Kārnegija zālē. Argots Pakalns, Justs Kurvins, TV Kurzemē.